Labvakar atkal mums apstājās video. Viņš vēl Michael Wyatt vēl nebija pabeidzis savu otro lekciju par paraušanas doktrīnu. Michaels tagad to pabeigs. We're talking about the rapture, and that the doctrine is that there will be two separate resurrections for the lost and the saved. Mēs runājam par paraušanas doktrīnu, un šajā doktrīnā tiek mācīts, ka būs divas augšamcelšanās, viena glābtiem cilvēkiem un viena neglābtiem. And we continue with 2 Thessalonians 1, 6 through 10. Un mēs turpinām ar Pāvila otro vēstuli Tesalonikiešiem, 1, 6 through 10. Thessalonians 1. 6 through 10. Pāvila otrā vēstule Tesalonikiešiem, 1. nodaļā no 6. līdz 10. pantam. Lai gan pēc Dieva taisnības ir jāatmaksā ar ciešanām tiem, kas liek ciest, bet jums cietējam ar atspirkšanu kopā ar mums, tad Kungs Kristus uguns liesmā no debesīm atklāsies ar saviem vareniem eņģeļiem, tiesājot tos, kas nepazīst Dievu un nepaklausa mūsu Kunga Jēzus evangēlijam. Viņi visi saņems sodu, mūžīgo pazušanu, tiks šķirti no Kunga un viņa varenās godības. Tas notiks tajā dienā, kad Kristus nāks, lai tiktu pagodināts pie saviem svētajiem un lai viņu apbrīnotu visi tie, kas sākuši ticēt. Arī jūs, jo mūsu liecināšanu esat pieņēmuši ticībā. Here Paul mentions two groups. Šeit Pāvils runā par divām grupām. Those who trouble Tie, kas izraisa ciešanas vai problēmas, un tie, kuri cieš no šiem cilvēkiem. Those who trouble will suffer affliction. Un šeit rakstīts, tie, kas rada šīs problēmas, ciešanas, viņi saņems atmaksu But those who ciešanas. are troubled are promised rest. Bet tie, kuri cieš no šīm ciešanām, šīm problēmām, viņi saņems atspirkšanu. But the question is, when does all of that take place? Bet jautājums ir, kad tas viss notiks? And Paul says, at the end, in the last day. Un Pāvils saka, beigās, pēdējā dienā, When Jesus comes with his angels. kad Jēzus nāks ar saviem eņģeļiem. Well, given the overwhelming evidence, what the Bible teaches about there being one resurrection. Bet tātad bija šis ļoti daudz pierādījumi, ka ir tikai viena augšamcelšanās būs un viena tiesa. We can scratch off the false doctrine of the rapture. Mēs varam norakstīt šo viltus doktrīnu par paraušanu. And then let's look at some perverted passages that they use to try to prove the rapture. Ieskatīsimies tekstos, kas tiek izmantoti, lai atbalstītu šo viltus mācību. In 1 Corinthians 15, Pāvila pirmā vēstulē korintiešiem, 51 and 52. 15. nodaļā, 51. un 52. pantā. All shall be changed in a moment, in the twinkling of an eye. Redzies, jums atklāja noslēpumu, ne visi mēs aizmigsim, bet visi mēs tapsim pārvērsti. Pēkšņi vienā acu mirklī pēdējā taurei skanot. And people who believe in the rapture get excited. Un cilvēki, kas tic paraušanai, viņi tiek uzbudināti dzirdot. See, it tells in a moment, in the twinkling of an eye. Redzi, tas notiks pēkšņi vienā acu mirklī. And they say that's the rapture. Viņi saka, tā ir šī paraušana. But we just have one question to ask. Bet viens jautājums. When is this going to be, this change in a twinkling of an eye? Jautājums ir, kad tas notiks? And Paul says, at the last trump. Un Pāvils saka, pēdējai taurei skanot. In other words, at the end. Tātad beigās. And then he said, before that, in chapter 15, verses 24 and 25. Un Pāvils bija jau teicis 24. un 25. pantā. Un gals būs tad,
kad valstību viņš nodos Dievam un Tēvam, kad viņš atcels visas valdības un visas varas un visus spēkus, jo viņam ir jāvalda tik ilgi, līdz viņš noliks visus ienaidniekus zem savām kājām. Paul says at the end, Pāvils saka beigās, when Christ delivers up the kingdom to God. kad Kristus nodod valstību Dievam. So instead of teaching the rapture, this passage refutes the rapture. Tātad šis teksts nevis atbalsta paraušanas doktrīnu, bet to atspēko. And then our friends will turn to 1 Thessalonians 4:17. Un tad mūsu draugi varbūt uzšķirs Pāvila pirmo vēstuli, 1 Thessalonians? 1 Thessalonians 4:17. Pāvila pirmo vēstuli Tesalonikiešiem 4. nodaļu 17. pantu. Pēc tam mēs pāri palikušie dzīvie visi reizē līdz ar viņiem padebešos tiksim aizrauti uz tikšanos ar kungu debesīs, un tad mēs būsim ar kungu vienmēr. The word rapture is from the Latin word rapio, Vārds rapture ir no latīnu vārda rapio. and it means to seize or Tas snatch. nozīmē sagrābt. Did you know the word rapture is not even found in the Bible? Šis vārds rapture vai tā kā paraušana pat neatrodas Bībelē. But some people say, well, here it is right here when it says they will be caught up. Bet daži saka, redziet, tas vārds šeit ir, kad viņi tiks aizrauti. But again, let's look at the text, Bet ieskatīsimies tekstā, the whole text. visā tekstā. If this is the key text for the rapture, Ja šis ir galvenais teksts paraušanai, it doesn't even support the rapture. tas pat neatbalsta It refutes paraušanu. it. Tas atspēko to. Paul said, behold, the Lord himself shall descend from heaven with a shout. Šeit rakstīts pat kungs skanot pavēlēja ēdšengaļa balsī un Dieva taurē. Remember our discussion of the rapture? Viņš nokāps no debesīm. Atcerēsimies, mēs runājam par paraušanu. A secret, silent taking away of people. Šī doktrina māca, ka šī Jēzus atnākšana šai paraušanā būs slepena, klusa. Does this sound like a secret and silent rapture? Vai šitas izklausās, ka Shout, kaut kas klūst, tāds voice of the archangel, sauciens, the ērceņģeļa trump of God. balss, Dieva taure? As we mentioned last night, this is the noisiest verse in the Bible. Tā kā mēs teicām vakarā, šis ir vistrošinākais pants visā Bībelē. And will it be for 7 years and then people will be brought back for 1,000 years on earth? Un tas būs uz 7 gadiem, un tad cilvēki tiks atvest atpakaļ uz 1000 gadiem virs zemes. That's not what the Bible teaches. Tas nav, ko Bībele māca. Is this secret? Bet tas ir slepens Is it for 7 uz years? 7 gadiem. No, for in verses 16 and 17, Paul said, and so shall we ever be with the Lord. 17. pantā ir rakstīts, un tad mēs būsim ar kungu vienmēr. This is the final return of Jesus. Tā ir pēdējā Jēzus atnākšana. And those faithful in Christ will be taken to everlasting life in Un heaven. tie, kas uzticīgi tam kungam, tiks aizvesti uz mūžīgo dzīvību kopā ar Jēzu debesīs. And in this verse, Paul is just talking about what's going to happen to the saved. Un šajā pantā Pāvils viņš vienkārši runā par tiem, kas notiks izglābtiem. As we'll see in another passage in just a moment, he talks about what's going to happen to the lost. Kā mēs redzēsim citā tekstā, mēs redzēsim, kas notiks neizglābtiem When cilvēkiem. it comes to this idea of there are passages in the Bible that support the rapture, we can just mark it off. Tātad šai idejai, kad ir panti Bībelē, kas atbalsta paraušanas doktrīnu, mēs to varam norakstīt. And one last passage to look at, Viens pēdējais teksts. Matthew 24, Mateja evangēlijā 24. verses 40 and 41. Mateja evangēlijā 24. nodaļā 40. un 41. pants. People say, surely this is the rapture. Cilvēki saka, ka šis noteikti ir šī paraušana. 2 in the field, one will be taken, the other left. 2 women grinding at the mill, one shall be taken, the other left. What verses? 40 and 41. 40. un 41. Pants. I think it's further Matthew on. 24. Mateja evangēlijā 24. 40 and nodaļā. 41. No, it's further. And shall be 2 in the field. No, it's further. Okay.
Oh, I'm sorry, I got the wrong. Es atvainojos, man ir nepareizā nodaļa. Mateja evangelijā 24. nodaļā 40. un 41. pants. Jā, 40. un 41. pants Mateja evangelijā 24. nodaļā. Es ļoti atvainojos. Tad divi būs uz lauka, vienu paņems, otru pametīs. Divas mals maltuvē, vienu paņems, otru pametīs. So they say one will be taken and the other left behind. Tātad vienu paņems, otru atstās. But this word taken is from a Greek word. Bet šis vārds paņemt ir no grieķu vārda Paralambano. pelambano. Thayer defines at this place and other places Pirmā, tas ir koinēji grieķu valodas, tas ir jaunās derības grieķu valodas autoritāte, Thayer, kā to take to, tas ir paņem pie sevis, to take with oneself, to join to oneself. Paņem pie sevis, pievienot sev. So it does not mean one will be taken away and the other will be left on earth. Tātad tas nenozīmē, ka kā vienu paraus projām un vienu atstās virs zemes. Remember 2 Peter chapter 3, when the end comes, this earth will melt with fervent heat. Atcerēsimies, kad beigas atnāks 2. Pētera vēstulē 3. nodaļā, tur mēs redzam, kad beigas atnāks, viss zemes pazudīs, viss tiks sadedzināts. It will be impossible to be left behind on earth. It's going to be destroyed. Cilvēks nevarēs būt atstāts virs zemes, jo vairs nebūs zeme. So what do these two verses mean? Tātad, ko šie divi panti māca? It means one of the men will be taken to Christ as part of the good harvest. Tātad šajos pantos mēs redzam, viens cilvēks tiks pieņemts pie Kristus. And the other will be rejected and gathered with the tares to be burned up. Tātad viens tiks pieņemts pie Kristus labā ražā, un otrs kā pelava tiks sadedzināts ar pelavām. Same with the two women grinding. Tāpat ar šīm divām sievietēm maltuvē. One will be taken in readiness. Viena tiks nomodā paņemta pie And the Kristus, other will be the chaff to be burned. un otra būs pelava dedzināšanai. My friends, there is absolutely no support in the Bible for the doctrine of the rapture. Mani draugi, nav nekāds atbalsts Bībelē Paraušanas doktrīnai. The popular film and series Left Behind, Šī populārā filma vai seriāls, kaut kāds video darbs, atstātie Left Behind, has really left something behind. tas patiešām ir atstājis kaut ko. They've left the Bible Un behind. viņi atstājuši Bībeli. The Lord is going to return. Tas kungs atgriezīsies. No one knows the day nor the hour. Neviens nezina ne dienu, ne nakti. Ne Matthew- dienu, ne stundu. Matthew 24:36, that day and hour knoweth no man, not the angels in heaven, but my Father only. Mateja evangelijā 24. nodaļā 36. pants, bet to dienu vai stundu neviens nezina, nedz eņģeļi debesīs, nedz dēls, vienīgi tēvs. 1 Thessalonians 5 and verse 2, the day of the Lord shall come as a thief in the night. Pāvila 1. vēstulē 5. nodaļā 2. pantā. Tā kunga diena nāks kā zaglis naktī. It could be now. Tas varētu būt tagad. Matthew 24:42, watch therefore, for you know not the hour the Lord doth return. Tātad tā bija Pāvila 1. vēstule Tesalonikiešiem 5. nodaļā 2. pants. Jo jūs paši zināt, ka kunga diena nāk kā zaglis naktī. Un arī tātad Mateja evangelijā 24. nodaļā 42. Pants. Watch therefore, for you know not what hour your Lord doth come. Mateja evangelijā 24. nodaļā 42. Pants. Tādēļ esiet nomodā, jo jūs nezināt, kurā dienā jūsu kungs nāks. And we want to ask you the question at this time, Mēs gribam uzdot jums are jautājumu you ready? šovakar, vai esat gatavs?
You see, it's not going to matter whatever it is that's keeping you from obeying the gospel. Jo nebūs vairs svarīgi, kas jūs attur no paklausības evangēlijam. All that's going to matter is whether or not your soul is right with God. Vienīgais, kas būs svarīgi, ir vai jūsu dvēsele ir labās attiecībās ar Dievu. This may be your opportunity to obey the gospel of Šis Jesus Christ. varbūt jūs iespēja paklausīt Kristus evangēliju. When Jesus comes, we'll face him in the judgment. Kad Jēzus atgriezīsies, mēs sastapsim viņu pasarā Thank tiesā. you so much for your attention. Paldies par jūsu uzmanību. Thank you, Victor, for your translation. Paldies par tulkošanu, Viktoram. Thank you, Michael. Thank you for that lesson. Thank you very much. Thank you. Okay. It's kind of like play, you know, you get a second chance. And, you know, the people were